Labvakar Latvijā un Ventspilī un visā pasaulē. Ir 15. Paldies Dievam, tā žurkiet prom. Nu mēs to mirkli esam sagaidījuši. Vai? Nu jā, es 30 gadu laikā arī 2 naktas guļu kā lācīts. 8 stundas es 30 gadus tā neesmu gulējis bez nekādiem līdzekļiem. Tad tā tomēr ir zīme, ka viss mainās. Nu, šodien man ir jārunā par lietām, par kurām man cilvēka lūdzu runāt. Par atvedām. Mēs visi zinām, ka šonadēļ aizgāja viens brīnišķīgs cilvēks, Astrīda Kairiš. Un vēl tā dvēseli šeit, un tagad mēs visi kopā viņu palaidīsim vaļā. Lai lido kā putniņš uz citu pasauli, jo nav vējīgs. Man tā aktrise patikusi. Nu, es vēl biju tikai tāds pusaudzītis, kā tagad saka tīnis, un toreiz, kur tad varēja teātri redzēt, ja ne televīzorā, tādā mazā kastītē, mazā ekrānā, bet tas bija fantastiski. Un viņa bija Liepājas teātra aktrise, jauna, skaista, pilnesenīga, talantīga, ar tādām acīm, kurās varēja iemīlēties, ja kurš vīrietis. Nu, kāda sieviete arī tā ir lēns. Tie pirmsākumi. Nu, toreiz uz teātru tikt bija gandrīz neiespējami. Tās biļetes vienkārši nevarēja dabūt. Nu, šīs laikos mēs atkal viņas nevaram nopirkt, jo mums nav tādas naudas. Nu, vienīgā cerība uz televīziju. Bet mums ir atmiņas. Gan par tām filmām, gan par to, cik mēs nu esam redzējuši. Un nav jau viss jāredz, nav visur jābūt. Bet aktrise ar lielo burtu. Cik tad mums tādas ir? Cilvēks ar lielo burtu. Tādas jau neaizmirst. Tāda paliek. Tātad tur prom otrā pusē ir gan Elze Radziņa, gan Veltlīna, gan Vjartman, un tagad arī Astrīda Kairiš. Lai viņām jauka dzīve tai pusē, vai ne? Mēs to varam novēlēt visu kopā. Un tagad arī daudz iet projām. Ir šī māka palaist vaļā. Tas ir ļoti svarīgi. Palaist vaļā, jo mums nepieder otrs cilvēks. Mums faktiski šīs pasaules nepieder nekas. Un ja mēs tādi pieticīgi dzīvosim, ticiet man, mēs būsim laimīgāk un veselāk. Un piecīgāk arī, jo varēs tā mierīgi gulēt, mierīgi dzīvot, nebūs jāuztraucās, ka tev kāds kaut ko atņems. Jā, būtībā jau mums neko nevar atņemt. Vai tad to pašu svarīgāko? Dvēseli. Nu labi, ja mēs labprātīgi viņu atdodam tumsai, ja mēs lietojam alkoholu ar azartspēlēm, un azarts un atkarība ir arī iepirkšanās, nu tad jau mēs to dvēseli gan varam pazaudēt vēl pirms miršanas. Un izskatās, ka dažam labam viņa iekšā jau maz vairāk nav. Visi tie bezprāši, kas tagad uzvedās tik aplam, nu lai Dievs viņam stāv klāt. Bet visi tie, kas iet prom, viņa aizies. Tur te pusē ir viegli. Es esmu bijusi vien mirklīti. Tanī mirklī man atpakaļ negribējās, jo tur bija viegli, tā ir eksistence bez ķermeņa. Bet tu esi. Jā, daudziem šī tēma ir nepatīkama. Bail. Bet vai tad mums vairāk nav bail pašiem no sevis? Cilvēkam ir bail no pārmaiņām. Bet nekur neliksimies, tās pārmaiņas jau tuvojās, un viņas jau ir ļoti tuvu. Nu, tad pārstāsimies bakstīties viens uz otru. Mums ir pienācis laiks skatīties visiem kopā vienā virzienā. Un tāpēc mēs visi kopā varam teikt laimīgu ceļu strīdiņu, lai viegli lidošana. Un jūs arī savējiem, kas ir pēdējā laikā aizgājuši. Novēliet viegu lidojumu un viegu aiziešanu. Tas ir ārkārtīgi svarīgi. Jo neraudāsim,
Tā jau ir tāda sevi žēlošana, stipri liels egoisms. Es visu mūžu esmu bērēs vērojusi, vai tā raudošana ir dēļ aizgājēji, lielākoties jau sevi žēl. Nu tādu mēs cilvēki esam. Mana omija teica, manās bērēs neraudiet, manās bērēs dejojiet. Un kaut gan tas ir ļoti sen, un man tajā gadā ir palika 5 gadi. Kā šodien atceros, vēl šais mājās, bērēs tika dziedāts un dejots, jo tāda bija manas omis griba. Stiprs cilvēks, mīlošs cilvēks. Un nekas nav svarīgāks par mīlestību, un mīlestībai robeža nav, ne šai pasaulē, ne tai pasaulē. Jūs varat arī tiem aizgājējiem palūgt piedošanu. Jo mēs neviens neesam bez vainas. Jo mēs esam tikai cilvēki, ļoti vājas būtnes. Bet ja mēs vēlamies, mēs varam kļūt stiprāk. Un stiprāk mēs kļūstam tad, kad mēs dodam, nevis ņemam. Tad vēlēsim un dosim labu ceļvēju tiem, kam jāiet prom. Un vēlēsim un dosim spēku tiem, kam būs jāveido jauna dzīve un jauna rītdiena. Un mēs jau ar tur vēl piedalīsimies. Tas jau nemaz tik ilgi vairs nav jāgaida. Nu tad, lai mums visiem kopā izdodas. Atā!